Jā, sveiciens arī vēlreiz visiem tie, kas pieslēdzās. Un es domāju, ka mēs varam sākt, ja? Jā, nu, teiksim tā, vienkārši varam ieskicēt, par ko mēs šodien Jā. runāsim. Mēs ar Elīnu esam izpētījuši nedaudz vēsturi teikajam centram, nedaudz arī darījumus, kas ir notikuši tādu ieskatu. Arī esam papētījuši, kas šobrīd ir pieejams tirgu un kas ir tādi varbūt potenciālie objekti vai kā varētu tā kā attīstīties nākotnē šajos abos rajonos. Kāpēc centrs un teika? Daudzi arī tā kā uzsver to, ka teika ir tāds, vairs nav mikrorajons, bet daļa no centra, jo tur arī daudz kas ir attīstījies un tāds kā, jā, nu jā, tas ir, teiksim tā, tāds augstāk līmeņa mikrorajons. Un tāpēc arī mēs izvēlējāmies, tā kā viņus abus paņemt kopā reizē. Un jā, arī es papētīju par teiku vairāk, un vai jūs zinājāt, ka agrāk arī teika nesaucās par teiku? Un to es arī uzzināju un pastāstīšu tālāk. Vispār teika agrāk sākās ar, kā mēs tagad saucam viņu, Zemitāna laukumā. Šo te par zemitānu tā kā laukumu vispār sauca tautā. Tāpēc, kad tur bija vispār, tas saucās pulkveža uzvārdu vārdu, uzvārda. Taisnība, viss rajons vai taisnība, tas laukums? Tas laukums, Ah, okay, jo jā. arī tur viss, viss aktuāls tā kā notika tajā brīdī, un tur no tā arī sākās attīstītās pati teika. No tā tieši laukuma. Oh, wow, Un, forši. jā, un tur arī, starp citu, sākās būvēt tieši divstāvu ēkas, jā, un pēc tam tāds interesants arī fakts, ka Es pievēršu logus, kamēr jā, tu stāsti. tur arī uzbūvēja piecstāvu ēku, kas tajā brīdī skaitījās tāds prestižs, jo tur pieaicināja arī arhitektu. Un tā ēka vēl joprojām viņa stāv, un tur bija agrāk teikas kinoteātris. Viņš arī saucās par teiku. Un ar to arī, un šī teika kinoteātris, viņš skaitījās arī tāds kā inteliģentes tāds izklaides tāds rajons, kur tiešām gan, tur tiešām dzīvoja, gan iedzīvotāji tur bija uz to brīdi 1936. gadā šo te kinoteatru vispār atvēra. Un uz to brīdi tur bija 10 000 iedzīvotāji. Teikā, Jā, ja. jā, jā. Un tur arī, tā kā bija tā inteliģenti, tur arī kā kultūra mantojums tāds bija un skaitījās kā, tiešām kultūras rajons. Jā, mohās. Jā, un tas, kas tagad ir teiku vispār sauc, vienkārši palika tautā, un viņu arī atstāja kā teiku. Jā. Bet jā, pirms tam bija vienkārši Zemitāna laukums. Jā. Nu tā, tas Jā, tāds no forši, interesanta forši. fakta. Man es arī vēl projām teiktu tāds, nu arī tāds, jā, mākslinieckais rajons vai tāds, nu, varbūt jau nedaudz tāds hipsterīgāks ar visām jaunajām teikām, visu pārējo, bet tur arī, labi, varbūt vairs nav kino saglabājies, bet jā, teikā ir sava burvība ar visiem tiem privātmāju rajoniem un tādu klusumu un mieru, tā kā tāds mazais, jā, meža parks, teiksim tā. Jā, un starp citu, jūs zinat, kā sauc to pērtiķi, kas stāv, pērtiķis kosmonauts? Tu zini, kā viņi sauc? Kuru? Tas, kas jaunajā teikā tagad stāv. Nē, nezinu. Varbūt, ja kāds zina, varat ierakstīt komentāros, bet jā, arī nākamā. Īstenībā varbūt kāds no 10 skatītājiem zina, kā sauc to pērtiķi un ierakstiet. Un, Jā. ja tuvākajā 2 minūšu laikā neviens neieraksta, Delīna pateiks. Jā, un jā, runājot par to pērtiķi, arī mēs varam sākt arī runāt par to jauno teiku, Jā, ja? okay. Jo jaunā teika vispār ir kā projekts, un viņš ir tāds uzsācis 2019. gadā, un tur sāka būvēt jaunus, respektīvi, tas ir jauns projekts, un šo te projektu arī, kad attīstīja,
pamatvērtības palika vēsturiski arī. Un tās pamatvērtības, kuras, pēc kuriem arī šī, šie te jaunie, jaunais, jaunā teika ir uzbūvēta, ir VEF, kas skaitās kā inovācija, izglītība, kino, kā kultūra un stāsti, un arī dārzi, kā nu, kopā būšana, tādas lietas. Tā, tā Valters skaitā mēka, jā? Jā, jā, okay. Jā, tieši tā. Tā, un... Egil saka, tas sems. Tieši tā. Jā, tā ir. Jā, oh, wow. Jā. Jā, Matīs un, ir tas sens. Tas pētītis arī es lasīju par, par viņu, jo ļoti daudz brīnījās, kāpēc viņš tur tieši stāv. Un, godīgi sakot, tā ir vienkārši tāda instalācija, kas uzbūvēja Sankt-Peterburgas tāds arhitekts, nu, viņš mākslinieks. Un viņš bija, kā, viņš konkursā piedalījās, un, kad jaunā teika uzbūvēja, viņi izdomāja uz 2 gadiem, nu, ievietot tur jaunajā teika. Un, cik saprotu, kopš 19. gada jau, nu, 2 gadi pagāja, viņš jau, projām, stāv droši vien, viņš tāds kā... Nu, tiešām, nu, palika kā kultūras tāds objekts, kur arī turisti, es domāju, nāk, kur arī fotografējās. Vietējais draugs, kas katru dienu sasveicina, kad eju uz, nu, uz biroju vai savām mājām vakarā. Tā, labi. Tu droši, Elīna, turpini par, par jaunu teiktu, jo Elīna ir rītīgi iedzināsies arī par pārējiem ēkām, kā tika dota tie nosaukumi. Jo jaunā teiktu vispār, es teiktu, ka tas... Koncepts, kas šobrīd veidojas tiešām ap jauno teiku, gan, gan jaunie projekti, kas tiek vēl papildus būvē, tāpēc arī mēs tik ļoti viņā iedziļinājāmies. Tā kā droši vien turpini. Nu, par, par jauno teiku vienīgais, ko es varu pateikt, nu, tādu, kas paturpinot arī tagad, vēl joprojām es arī skatījos, arī piedāvājumos ir tur dzīvokļi, Un dzīvoklē skatījos tur 2, 3 un 4 istabu, kas ir jaunajos projektos. Un nu, pārsvarā tur tās tieši cenas bija... Jā, šeit ar vidēju nu, tieši cenu par kvadrātmetru 1700 eiro. Tas ir tie tas, 3-4 istabu dzīvokļi. Jā, 3-4 istabu dzīvokļi, kas tagad piedāvājumā ir. Jā. Ja tur ir, man liekas, ka mazāki dzīvokļi pārdevas arī tur līdz 2000 eiro kvadrātmetrā, un kaut kādas pazemes stāvvietas tur bija kaut kādi, man liekas, 10-12 tūkstoši par vienu stāvvietu. Jā. Un te kā vispār, teiksim, tā vēsturiski ir vienmēr bijušas visaugstākās no mikrorajoniem cenas, jo, piemēram, arī tagad te kā vidējā cenai 972 eiro, varam metrā taisnīt, piemēram, sēriju veidu mājām, bet Rīgā ir 834, tā kā te kā ir par 160 eiro, ne 140 eiro dārgākstās vidējās varam metrā cenas, un, un ko arī var pamanīt, ikdienā vienkārši darbojoties un runājot vēl kolēģiem, kad, Te kā tiešām tur remontēt uz sēriju veidu mājas dzīvokļus, jau sāk pārdot, par, nu var pārdot, nevis mēģina pārdot, jo par 1300-1350 eiro kvadrātmetrā sēriju veidu mājās. Tā kā, ja pirms gada vai diviem tas likās vēl kā kosmos, tad, nu, tad šobrīd, šobrīd tā jau sāk arī plaukt par realitāti. Un, nu, kas bija vēl tāds interesants moments, tīri par teiku, Es biju, jā, atredzis kaut kādas darījums, kas bija veikta arī par 1350 eiro kvadrātmetrā, un kas ir interesanti, tad lētākie jauno projektu kaut kādi piedāvājumi ir, ir ap 1000, nu, arī ap 1300, tā kā, nu, vai tu izvēlies, nu, teiksim tā, vienu no labākajām rajoniem, teiku, sērīvīdu māju par 1300 eiro kvadrātmetrā, vai tu izvēlies jauno projektu par 1300 eiro, kurš rūbūt nav tik labs, bet, bet tomēr, nu, jaunais projekts. Nu jā, jaunais projekts ir jaunais projekts, jā. Jā. Un, labi, turpini. Jā, vienkārši mēs arī papētījām, kas vēl tikā plānojas un kas jau ir uzcēlies, jau teikā vispār no, no projektiem. Tad Bonava plāno Ropužu ielā, nemaldos bija 16 vai 14 būvēt tādu triju ēku kompleksu, nu, tajā trīs daudzīvokļu ēku kompleksu, kas arī tur burtiski pārsimtus metri no jaunās teikas, un tur būs, ja nemaldos, 220 dzīvokļi.
kas arī ir samērā liels apjoms, mm-hmm. jo teikā vispār kā tādā jaunais projektos gadā pārdod vidēji 220-230 dzīvokļus, tā kā viņi praktiski uzbūvēs tur gada apjomam dzīvokļus. Un var redzēt, ka viņi ir veikuši kaut kādu izpēti, jo dzīvokļus, ko viņi būvēs, būs 2 līdz 4 istabu dzīvokļi, nebūs viena istabas dzīvokļu. Es vienkārši pats arī papētīju cenu banku, kur var redzēt veiktos darījumus. Un cenu bankā ir tā, ka visvairāk pārdotie ir 2 un 3 istabu dzīvokļi. Mazāk ir pārdoti 1 istabas un vismazāk ir 4 istabu dzīvokļi. Tā kā, un teikā laikam ir tas, ka tiešām vairāk dzīvo vai nu pāri vai, jaun, nu, vai ģimenes. Un, jo 1 istabas dzīvokļi jau vēsturiski tiešām vairāk studentiem vai cilvēkiem, kas tajā dzīves sākuma posmā. Mm-hmm. Un, jā, ko es vēl teiksim tā papētīju par to pašu robežu 16, kad tur ir īstenībā tiks labi iekārtot arī apkārtne, dažādas bērnu rotaļu laukumi, sporta, atpūtas zonas un arī stāvvietas. Vispār tu dzīvi paredzēt no 43 līdz 80 parametriem, kas ir tādas sejošās platības, bet divi stabili dzīvokļi un 43 ir ļoti ok, kad tā kā pietikuma liela viesistaba un guļvistaba, un 4 dzīvokļi 80 parametri arī tā, ka pietiek, jā, pietiekties. Tieši tā. Un var redzēt, ka Bonova kārtīgi grib iekarot teiku, Bonovai paši arī birojas ir teikā, un viņiem arī, nu, jau kaut kādu brīdi viņa atpakaļ bija tas projekts Pagalms, un Pagalms 2.0, otrā versija, un tur arī visi dzīvokļi izpārdoti, kas ir Turēdes ielā 8, tur pat netālu no Dominas, kas arī ir tāds atkal ap jauno, nu, jaunās teikas reģions, tā kā, nu, jā, man liekas, jaunā teika tiešām ļoti labi iespaidojuši, kad visi ap to tā kā grib būvēties, un jā, veidot tos savus projektus. Mm-hmm. Nu, var jūs, kad arī, nu, teikt, ka tiešām blakus mm-hmm. centram, un tā ir tāda, arī nāk pa Brīvības ielu, tur ir galvenā, nu, tas tāds. Jā, tas tāds taisni rajons pirms centra. Mm-hmm. Un teikā arī, to arī Elīm varbūt var pakomentēt, tu papēti arī to piedāvājumu, kas šobrīd ir pieejams. Es zinu, ka vēsturiski viņš ir bijis mazs, un tagad ir vēl mazāks pie šīs brīžas tirgus situācijas, jo man ir daudz gan paziņas, gan klientu, kuriem īpašums un pārdevis, kuri meklē teikā īpašumu, un vienkārši nevar atrast, un meklē jau pusgadu, un ja ir kaut kāda varianta, tad vai viņi ir pārcenoti, vai arī viņus ļoti ātri izķer, tā kā teikā ir tāds, nu, kur ir ļoti jāaizsprings, lai kaut ko atrastu. Mhm, mhm. Un to arī var jūs tiešām, es skatījos tagad SS-ā, šos te piedāvājumus, un, nu, pirmkārt, jā, tajos jaunajos projektos ir pārsvarā, kas ir jaunajā teikā, tad vēl, nu, renovētajās mājās ir ļoti maz sludinājumu, bija 7, mm-hmm. nu, pārsvarā tie 2 istabu dzīvokļu un vidēja cena viņiem ir 1900 mm-hmm. eiro kvadrātmetrā, tad arī skatījos, ir arī Krušava mājas, tur pārsvarā arī 2 istabu dzīvokļi, vidējā cena par kvadrātmetru 1300, mm-hmm. arī par 1300, kas ir vidējā cena, ir pirmskara māja ēkās, tur gan ir 1 istabu un mm-hmm. arī 3 istabu dzīvokļi, kas ir šobrīd piedāvājumā. Visi 2 istabu izpērdot, jā. Jā, sanāk, vai nav piedāvājuma, netirgo. Jā, jā. Jā, 103. sērija, 2 istabu dzīvokļi, tur gan var paskatīties 2 istabu, no 1200 līdz 1300 arī par kvadrātmetru. Un jā, Staļinē, kas arī pārdot gan 1, 2 un 3 istabu, nu, tur dzīvokļus. Jā, Staļinu laika tā sēkas tur ir vairāk, teikas tajā pusē, jo, nu jā, pa visu brīvības jau ir diezgan daudz viņu. Bet, nu jā, tiešām piedāvājumi ļoti maz, tur pat, nu, uz vienas lapas puses tiešām tur, nu, tā kā jā. Tie piedāvājumi, kas ir, tie ir, nu, tā.
Jo teikā pat nu, izcer gan neremontētus, gan remontētus dzīvokļus. Šobrīd, cik saprotu, ir vairāk remontēt, nu, spriežot pēc tam parāmetru cenām. Un, jā, vēl pabeidzot par darījumiem, tad, nu, zinot, ka arī teikā ir pietiekami daudz privātmāju, un man bija iekšējā sajūta, ka privātmāju darījumi būs gadā vairāk, bet, bet idejas, ka gadā tiek pārdotas vidēji 13 viena dzīvokļa privātmājas, ne vienkārši standarta privātmāja, un kas priekš man šķiet samērā maz, jo tas sanāk katru mēnesi, nu, pa vienai kādai māja pārdod. Piedāvums tur atkal, mājām nav liels, pāris privātmājas, un tas visticamāk izskaidro nu, to tā kā momentu. Un ja teika ir izteikta jauno projektu rajons, kur tiešām tiek pārdoti jaunie projekti, jo es paskatījos vispār visus dzīvokļus teikā, un tad sanāk, kad jauniem projektiem, nu, kas ir no 2000. Gada, ir pēdējā gada laikā 230 darījumi bijuši taisni dzīvokļu, un visam pārējiem, kas ir pirmskarā, tur Staļina laika, sērijveida mājas, tur ir 292 darījumi, tā kā, nu, es teiktu tā, ka gan pusi no, labi, pusi varbūt nē, bet 40%, 45% aizņem no, jaun, no teikas jauno projektu piedāvājums. Kas ir forši, jo forši. Tiešām man daudz paziņies draugi meklē teikā jauno projektu un nevar atrast, bet trīs būs robu žiela, 220 dzīvokļi, katram pa dzīvokļi. Tālūk, varbūt ir kaut kādi jautājumi vēl par teiku, ko gribētu jūs uzdot. Ja nē, tad mēs ejam uz centru. Tā. Ok, skatās pēc komentāriem, ka nekā nav. Iesim uz centru. Tā, tu gribi, Elīna, lai es pastāstu par centra vēsturi vai tu vēlies? Es domāju, ka pastāstu vairāk tu. Ok. Centrs vispār, teiksim tā, ko mēs saprotam ar centru, tos tur būtu nodefinēts vispirms. Avota rajonu es neskaitu pie centra, jo tas ir avota rajons. Skansti, Brasu un to, kas ir tā kā tāds jā, ļoti tālais centrs pirms Veftilta, tos arī īsti vairs neskaitu pie centra. Cits skaita, cits nē, bet es skaitu, ka tas centrs. Bet idejiski, tā kā, nu, vairs tur īsti nav centrs. Un centrs arī, tā kā, ir līdz klusā centra robežai. Labi, nu, klusā centra arī iekļausim pie centra, bet neņemsim vairs Pētersalu, Andrejsalu, tos, tā kā, neņem iekšā. Un, jā, centrs vispār kā tāds, es paskatījos vēsturiski, skaitās, kad apdzīvots, nu tā kā viņš ir tagad, jau sāk, ka tika apdzīvots ap 1800. Gadu, un īstenībā tika apdzīvots vairāk centrs un vecrīgas rajons. Tas bija savā ziņā nu, diezgan attīstīts, jo vienkārši tas bija tranzīts ceļš starp Krieviju, nu, Krievijas impēriju un visām rietumu valstīm. Un līdz tam tā kā arī, nu, tā bija Rīga, un kurai apkār bija aizsargvalnis, kurai bija mūris, dažādi grāvļi, un, nu, nocietināts, lai nevar iebrukt, nu, jo tā ir vēsture 19. Gadsimts. Un jā, 1863. Gadā jau saprata, ka ok, jāsāk nedaudz atvērties arī ārpasaulē, sāk jau pamazām nojaukt vaļņus, kādas aizbērt aizsarggrāvjus, un pamazām arī to mūri, kas bija pilsētu arī kaut kādās vietās jau ņemt nost, un sāk arī pamazām tā kā attīstīt to vispār iekšējo vidi. Kokus sādīt ap kanālu, veidot tiltus pār kanālam, kas iet cauri, vairāk ievest materiālus, jo tagad bija vieglāk piekļūt nu, pašam centram, vispār iebraukt, izbraukt, un kas bija interesanti, tad, kad sāk, jā, Basteikalnu uzbēra no visiem kalniem, kas bija savākti, nu, kas bija apkārt Rīgas mūrim, no tiem visiem uzbērumiem viņus noņēma un savāca un uzbēra Basteikalnu. Wow. Jā.
Tā kā, nu, tas tāds interesants fakts. Un vispār, tā kā sāka stādīt kokus Rīgā, tur esot bijis šās 150 koku šķirnes, ko sastādīja pa visu Rīgas centru. Jā, arī, tā kā, savā ziņā, ļoti, ļoti daudzveidīgi mums bijusi tā koku šķirņu piedāvājums. Daudz pusī. Jā, jā. Un vispār arī, nu, tā kā mums ir daudz ūdeņi, tad mums, teiksim, tā centra ģeoloģiskā puse, viņa ir sarežģīta priekšbūniecības, tāpēc arī jaunie projekti un viss pārējais ir tāds savā ziņā ļoti dārgs, jo visur ir jāizmanto pāļi, jo mums ir augsti gruntsūdeņi, un slāņos, kas ir aiz gruntsūdeņiem, ir maz glīvi slāņi, tur ir dažādas minerālu dūņu slāņi, tehnoloģija, nogulumi, organiskie slāņi. Es neesmu ļoti saistīts ar ģeoloģiju, tāpēc šis man ir kaut kas jauns. Tāpēc būvēt kaut kādus mājas, tiešām jāliek pāļi, jādara dažādi sarežģīti tehniskie risinājumi, kas to visu padārdzina. Tas par tādu vēsturi un mazliet ģeoloģija un kā tad viss te attīstījās un tagad esam 21. Gadsimtā, un varbūt vēl var nedaudz ieskicēt to sākuma daļu, kas mums ir pēc pa centru pastāstīt. Respektīvi, vispār, nu, kāpēc izvēlās centru, jā? Mm-hmm. Nu, tas tā. Tāpēc, kad tas ir, tuvu, gan, nu, viss, centrā viss ir, jā? Mm-hmm. Principā tas ir... ar kājām var aiziet, jā, līdz birojām, līdz mājām, jā, nu, tādā ziņā. Jā, tāpēc visi veikti daudz, jā, daudz arī izvēlas dzīvot arī centrā. Tas tā. Vienkārši Covid bija tāds, es teiktu, tāds pagrieziena punkts, kur iepriekš centrā viss rulēja un visu pirka un investīcijas Airbnb. Tieši, tad Covid bija tāds pagrieziens, kad pirmkārt īstermiņa un tie, kas pirka dzīves būs īstermiņa izīrēšanas, viņi tā kā iepauzēja, un tie, kas vienkārši dzīvoja šeit, un priekš dzīvošanas pirka, tie arī tā kā sāka apsvērt domu, ok, centrā ir augsts cenu līmenis, ja man par to pašu summu sanāk pierīgā, varbūt nedaudz tālākā, tad maza privātmāja vai maza rindumāja vai dvīņa māja, tad es varu strādāt attālināti, un bērni var mācīties attālināti, un es labāk par to pašu naudu nopērku kaut kādu tiešām rindumāju vai dvīņu māju. Un tāda ir daudz šobrīd pircēja, kas tieši tā domā. Jo tiešām, ja pirms Covida bija viena un divi staba dzīvokļi, tiešām viss pieprasītākie, 30 līdz 55 kvadrātmetri, visi pirku priekš investīcijām izīrēšanas, tad tagad vairs viena staba dzīvokļiem vairs nav tik liels pieprasījums. Ir teiksim tā, pacēlies tas no viena uz divu, uz divām uz trim dzīvokļi, nu, istabām dzīvokļi. Jā, un arī paturpinot vispār par tādu, ka nedaudz dārgāku segmentu, jo centrā ir tiešām, centrs ir vairāk tāds nu, dārgais segments. Ir daudz jauno projektu, daudz renovētu māju, ir dažādas pirmskur mājas, kas ir labā stāvoklī, kas ir arī sliktā stāvoklī. Tas reģions, kurā cilvēki šobrīd skatās, ir bieži vien, nu, divas līdz trīs istabas, kaut ir no kādiem 100, Līdz 300 tūkstošiem, un tur daļa izsver priekš investīcijas, daļa priekš sevis, vienkārši tajā reģionā ir tāds kaulēšanās moments, kad viena grib nedaudz vairāk, viena mazāk, tur viņi nonāk kaut kā līdz tam kopsaucējiem, bet tam segmentam, kas ir tur 300 tūkstoši plus centrā, tur visi lielākie spēri tikai priekš sevis, tie ir, piemēram, tādi projekti kā Lofts un Rosengold centrus, kas ir tādi augstas klases projekti, arī dažādas renovētas mājas, un tajos segmentos reāli tā kā pērpriekš sevis, tur tiešām tā kā bieži vien nesakrīt tas, ko pārdevējs grib, jo tie, kas ir, labi, ja nerunājam par jauniem projektiem, bet tie, kas ir kādreiz nopirkuši lielos dzīvokļus, izremontējuši kvalitīvi, tad viņi šobrīd nevar tik dārgi pārdot, un tad tur rodas tā plaisa tajā dārgajā segmentā, kad
Pircēji, kas grib nopirkt, viņi negrib maksāt tik daudz, jo tā kā neredz tam vairs tik lielu vērtību. A tie, kas ir uzbūvējuši, viņi ir ieguldījuši tur summu X un grib to visu dabūt atpakaļ. Un tie lielie dzīvokļi vairs arī nav tik pieprasīti, tāpēc arī, piemēram, kad renovē mājas, sadala dzīvokļu īpašumos, viņi arī sadala pa mazākām platībām. Jo agrāk bija daudz tie saucamie īres dzīvokļi, komunāli dzīvokļi, kur ir, piemēram, 180 krāmi dzīvoklis un tur dzīvoja katra ģimene par savām istabām vai vairākām, vai viens garš koridors, mazi dzīvoklīši. Un vienkārši visi tagad dala. Nu tā, lūk. Jā, kas ir vēl tāda niedze, tiešām, kā es arī minēju, centra dzīvokļiem, sāk rasties konkurence ar pierīgas rajonu privātmājām, rindumājām, dvīņu mājām, ja tas cenu diapazons, viņš atšķirās nedaudz, nu, jo privātmājas standartāvus vienmēr dārgākas, bet dzīvokļi, nu jā, cilvēki vienkārši sāk izsvērt. Ja man būs jāstrādā tur pusi nedēļas no mājām, pusi ofisā, tad vairums noslēdzas jau tā kā uz to privātmājas un rindumājas segmentu. Tāpēc arī iespējams centrā samazinās ar dariem skaits, bet atkal pierīgā privātmājas rulē un pārdodās un ciemati tiek taisīti, zemes tiek dalītas, lai vienkārši varētu būvēt un būvēt un būvēt. Jā, interesanti, kā būs ar laiku atgriezīsies tas viss atpakaļ, ka centrs ir tāds vai tomēr paliks tas pats. Nu, to mēs domāju redzēsim pēc vairākiem gadiem. Jā, redzēs. Es jau domāju, ka tāpat centrā, jo centrs ir tāda stabila investīcija. Jā. Ir tīpaši, ka šobrīd cilvēki baidās par inflāciju centrā, vecrīgā. Tā ir stabila investīcija, kas vienmēr būs pieprasīta. Un tu varēsi izīrēt gan vietējiem, un ja kādā brīdī, nu, atgriezīsies kādā brīdī tas ārzemju plūsma. Un tad jau arī tu varēsi izīrēt ilgtermiņā, īstermiņā. Un tāpēc es ticu, ka centrs vecerīgi vienmēr būs pieprasīts. Vienīgais varbūt tas vairāk aizies kā tiešām kā īres tirgus, nevis kā pastāvīgai dzīvošanai. Bet, nu, protams, atkal atkarīgs, kā visa pasaule sagrozīsies tālāk. Bet nu, mums jāņem vērā, kad, piemēram, vairāk jaunie projekti renovētas mājas centrā, viņi, lai, es domāju, lai kaut kādā veidā tomēr piesaistītu cilvēkus, viņi pirmajā stāvos taisa dažādus coworkingus, dažādas mītinga telpas, lai vienkārši mājas iedzīvotājiem būtu sava tur mazā vieta, kuru pabūt, pastrādāt, kamēr varbūt bērni mācās fonā vai arī kamēr mazais raud vai staigā ar sievu vai, nu, vai otrādi. Tāpēc, man liekas, tā ir laba opcija, ka tu pirmajā stāvē ir coworkings, pastrādā, vai uzēja augšā atpakaļ dzīvokli, no ja atpakaļ pastrādā, ja kaut tikšanās sarunā tiecies, un tas varbūt kā moments, kā pieturēt nu, arī ietievētājas centram, vai kaut kādām tur renovētām, vai pirmskramājām, vai jauniem projektiem. Padalieties arī komentārā, tā kā tie, kas skatās, vai jūs šobrīd izvēlētos centrā dzīvot, vai tomēr par līdzīgu summu nopirktu dvīņu, māja vai rindu māju vai privātu māju kaut kur pierīgā 50 km radiusā. Interesanti. Jā, tā, kas mums vēl šeit ir. Jā, par centru vispār. Centrs ir tīri izteikti pirmskarā un jauno projektu rajons, jo šeit vienkārši nav sērija. Ir ļoti maz sērija veida māja, vairāk uz skanas tas pusi. Un tāpēc arī kaut kādi, cik es skatījos, jā, kaut kādi 80% vai pat 85% notiek sērija, notiek jauno projektu un pirms, kurā slēšu renovētu māju darījumos. Jā. Un ja pastāsts vispār, centrā vidēji ir 80 darījumi ar dzīvokļiem gadā, un tas ir pēdējā gadā. Iepriekš bija, es pieļauju nedaudz vairāk, un tagad vienkārši nedaudz nokritās. Un no tiem ir 135 bija jaunie projekti, kas bija noreģistrēti. Es pieļauju, ka nākamajos gados būs vēl vairāk, jo tā tendence ir iegādāties vairāk jaunos projektus. Un arī daži varbūt vēl nebija noreģistrēti. Bet jā. Un sērijvieda mājām kaut kādi iesu. Pēc Centrbankas datiem sanāks 60, 70 darījumi gadā ar sērijvieda dzīvokļiem. Šķiet maz. Bet, nu, ja tā paskatās, tad nav jau arī tik daudz to sēriju veidu māju tajā centrā. Mm.
Tā. Nu jā, tādos lielos vilcienos. Man skatās, ka Rolandam bija interesanti par Geņo centra vēsturi. Jā, nu lielos vilcienos mums tas ir viss pagaidām. Gribējām tā vienkārši īsumā izskriet cauri, kas ir piedāvājumā, kāda ir tā nelielā vēsture un kādas ir tās aktuālās cenas un vispār darījuma apjomi centrā un teikā. Mēs Elīnu vispār plānojam taisīt katru ceļdienu tagad kāds tādus mazos rajona apskatus, lai vienkārši iedot cilvēkiem tādu pārskatu jūlija laikā, kas tad notiek tādos aktīvajos Rīgas rajonos, mikrorajonos. Jo, nu, tas tāds arī, lai tiešām, nu zinu, kādas nianses ir katrā rajonā, un arī ļoti daudz tagad dzirdu, ka tiešām ļoti daudz investē un mēģina kaut kur investēt naudu, lai, nu jā, un līdz ar to, nu, lai cilvēks izvērtē vienkārši, kur un kur labāk viņam ieguldīties. Jā. Tā kā tā. Ja vairāk jautājumu nav, tad mēs šodien teiksim paldies un tiekamies nākamā nedēļā, kad mēs visticamāk paņemsim kaut ko no Pārdaugavas. Tas varētu būt Āgenskalns un Tornkalns vai nu kāds no tiem rajoniem. Tā kā tā. Paldies tie, jā, kas skaties. Paldies. Un bija ar mums, tad atpūšties un baldiet savu un foršu laiku. Jā, foršu vakarā tā. A tā.